Zīmīgajā 11. februāra datumā Viešurkalnes lidotavā pirmoreiz notika Salvja Stradiņa piemiņas turnīrs hokejā. To rīkoja viņa ģimene un Salvja tuvākie komandas biedri, kam vēl pavisam skaudrā atmiņā ir 2015. Gada oktobris, kad spēles laikā Rīgā hokeja klubam Madona spēkojoties entuziastu hokeja līgā Rīgas Satiksmi uz ledus laukumu apstājās Salvja sirds. Viņš aizgāja ar to, ko viņš ļoti mīlēja. Un arī mums visai komandai tas bija ļoti liels trieciens. Un joprojām viņam mums pietrūkst, kā komandas spēlētāji, kā laba drauga un arī iniciatori, kas mums palīdzēja visu tur veidot, visu hokeja dzīvi Madonā. Viņš bija liels atbalsts visiem mums spēlētājiem. Zīmīgi, ka Salvja dzīvība izdzisa uz ledus laukuma Latvijas izlases izcilā uzbrucēja vārdā nosauktajā Rīgas Sergeja Žoltaka vidusskolā. Es zinu, ja mūsu Salvja kādreiz būtu bijusi tā saruna, es viņam būtu jautājusi, kur tu gribētu nomirt, viņš noteikti būtu teicis hokeja laukumā. Hokejs neapšaubām bija viņa dzīves lielākā mīlestība, taču gandrīz 20 gadus Salvja darba vieta bija Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Tādai zīmīgi, ka turnīrs tika rīkots dienā, kad visā Eiropas Savienībā tiek atzīmēta vienotā ārkārtas palīdzības izsaukuma numura 112 diena. Latvijā vienotais numurs darbojas jau 20. Gadu, savukārt Eiropā jau 25. Mēs ļoti ceram, ka šis turnīrs izvērtīsies katru gadu iesplašumā, jo interese ir. Un ja tas vēl sakrīt ar to, ka tas ir 112 vispasaules diena, tad tas būtu ļoti simboliski. Domas arīkot piemiņas turnīru bija jau iepriekšējā gadā, kad sacensībām pieteicās diezgan daudz komandas, taču laikapstākļu dēļ no ieceres nācās atteikties, jo lietus un siltais laiks izkausēja ledu Madonas hokeja laukumā. Prieks, ka vismaz Madonas novadā ir viena slidotava šeit Viešurkalnā, kur ledus tiek gatavots nopietni, un tāpēc mēs arī izvēlējāmies sadarbībā ar Viešurkalnu šo norises vietu, lai mēs nebūtu atkarīgi no dabas untumiem. Jāatzīst, ka Viešurkalns ar sakārtoto infrastruktūru tik tiešām ir ideāla vieta šādu sacensību rīkošanai. Te sportistiem ir iespēja siltumā pārģērties un atpūsties starpspēļu laikā. Diemžēl Madonas novadā šādu iespēju vairāk nav. Diemžēl hokeja infrastruktūras Madonas novadā nav. Hokeja laukumu nav un viss tas balstās tikai uz vienīgu puišu pašu entuziasmu, cik viņi paši salēja ledu atklātajā laukumā tikai ir, ja uznāk atkusnes, tad ledus nav. Protams, viņi braukā piedalās dažādās līgās, citās ledus haulēs pa Latviju. Hokeja tradīcija Madonā ir sena un dzīva, taču tas iespējams vien pateicoties puišu neizsīktošajam spēlētsparam, kas jo īpaši raksturīgs bija arī Salvim. Salvis varbūt, ka simbolizē pat to puišu entuziasmu, kas Madonas pusē jau ir bijis no daudz gadus, jau sākot no skolotāja Aivara Bebriša laikiem, kad viņš vāc puikas pie pirmās vidusskolas un viņi spēlēja pie otrās vidusskolas skolotājs Sidorenkovs. No mums ir izaudzis Igors Ļebeģevs, kurš tagad Liepājas metalurgu trenē. Un tie paši brāļi Džeriņi, kas nāk no Aiviekstis, no Kalasnavas. Tā kā ir mums šie hokeja tradīcija dzīva, bet nu, viņi ir dzīvi pateicoties šiem puišiem, pateicoties viņu entuziasmām. Mēs paši uz savu iniciatoru spēlējam. Savācamies, braukājam uz Rīgu spēlēt, vakaros spēlēs uz Daugavpili. Paldies arī pašvaldībai Madonas domē, kas atbalsta mūsu dalības maksu 1000 eiro, kas ir katru sezonu dalības maksa. Pa ceļu metamies mēs paši, 100 eiro ir dalības maksa komandas biedram uz sezonu, metamies spēlējam. Kā uzsver Uģis, hokeja klubā Madona spēlē vien novadnieki. Tas piedod jo īpašu piederības sajūtu un vēlmi maksimāli sevi pierādīt laukumā. Taču šoreiz turnīra gaitā vairāk jaušama bija cieņa pret Salvja piemiņu un savstarpējā attieksme, kad uzvar draudzība. Mēs visi viens otru gan zinām, ja, un tā saruna jau bija tāda, paši sev prieku pēc uzspēlējam, ja, paši priekš sevi. Parasti jau hokejs pie vārtiem piesildo, tur savā starpā izrunā, pasaka, davai daram tā, daram šitā, šitā. Bija vienkārši tāpat tās spēlēm savu prieku pēc, bez kaut kādiem pārkāpumiem. Kritīs, nekritīs. Tīri, izbaudam dienu, izbaudam spēli. Neraugoties uz turnīra dziļu emocionālo pusi, tās tomēr bija sacensības, kur katra no komandām vēlējās gūt uzvaru un spēle uz ledus izvērtās gana spraiga. Bronzas medaļu pārspējot hokeja komandu Ērgļi, ieguva komanda Šlāgeris no Madonas, bet par turnīru uzvarētāju kļuva Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta komanda, finālspēlē uzvarot hokeja komandu Madona, kas ieguva godpilno otro vietu.